Sveicināti, mīļie skatītāji! Es no sirds priecājos tikties ar jums atkal jaunajā dzīvības sezonā. Bet vispirms es aicinu jūs ieskatīties kādā īpašā mācību iestādē. Ir pienācis laiks, ka Starptautiskā profesionālās dziedniecības akadēmija gatavojas uzņemt jaunus studentus, jo tikko ir absolvējuši 10. Reizi mūsu akadēmiju, 42 cilvēki, kuri izlidoja kā putniņi savās pilsētās, no kurām viņi atnāca uz skolu un 3 gadu garumā apguva vismaz 30 priekšmetus dažādā jomā. Dziedniecība ir dažādu zinātņu un mākslu, es gribētu teikt, sintēze, tad dziedniecība noteikti aptver gan garīgās prakses, gan psiholoģiskās prakses, gan arī fizisko cilvēka ķermeni, un mēs veidojam veselumu no šīm trim pozīcijām, jo veselība un veselums ir viena sakne. Līdz ar to akadēmijā ir izveidota šī koncepcija, pateicoties kurai mums izdodas cilvēku mācīt veselību, lai viņš saprot un uzņemas atbildību par to, ka veselība ir dārgums, viņa instruments, ar kuru viņš var gan pozicionēt sevi sabiedrībā, gan arī palīdzēt sev, protams, caur sevis izzināšanu. Tā pirmais kurs arī saucas. Akvilona dara gaišu darbu. Palīdz cilvēkam iepazīt sevi, ieraudzīt sevi, saskatīt varbūt arī savus kļūdes, savu neprezrīcību. Un paverot šo skatienu plašāk, cilvēkam rodas pavisam atšķirīgi priekšstati par daudzām lietām. To, ko viņš iepriekš nav pamanījis, nav apzinājis. Varbūt to, ko viņš iepriekš ir saucis par brīnumu, viņš ierauga kā likumsakarīgu lietu, kur balstās striktos fizikas fundamentālajos likumos vai likumsakarībās. Dziednieks, protams, ir tas, kurš apgūst gan tautas tradīcijas, kas ir jau bijušas, un, protams, izmanto mūsdienu izglītības jomu, jo viņš mācās visu mūžu. Šajā augstskolā apgūstot dažāda veida gan medicīnas pamatus, gan arī psiholoģijas pamatus, gan arī dažādu senu zinātņu, astroloģijas, numeroloģijas pamatus un bioloģijas pamatus, ētika, reliģiju, vēsture, filosofija. Cilvēks gūst fundamentu priekš savas dzīves stratēģijas, priekš tā, lai viņš varētu pamatot, ko dziednieks dara, lai tas nebūtu kaktu daktarēšanas jomā, jo mēs esam šajā jomā pionieri, pateicoties tam, ka mācību procesu kontrolē un arī izstrādā vispasaules dziednieku līga, kura ir augstākais no līmeņiem, kas pastāv pasaulē vispirms šobrīd, un piedāvājam apgūt jauniem studentiem arī šo mācību procesu, arī 7 pilsētās, ne tikai Rīgā centrālajā nodaļā notiek nodarbības, bet arī reģionālajās filiālēs. Es esmu iemācījusies Akvilonā daudz metodas, kā dziedināt vispirms sevi un, tad, protams, arī apkārtējos. Es Akvilonā pirmkārt esmu iemācījusies mīlēt sevi, un satikus ārkārtīgi daudz skaistus, jaukus, gudrus, gaišus cilvēkus, kas man palīdzēs manā turpmākajā dzīvē. Es esmu šeit paplasinājis stingri savu redzesloku. Un es domāju, ka nākotnē es varēšu palīdzēt ne tikai sev, bet arī tiem cilvēkiem, kuri man to lūks. Akvilona man iemācīja lielāku pārliecību par sevi, izprast lietas, iegūju jaunus draugus un jaunus redzējumus. Для меня очень много значило, потому что, во-первых, я бросила курить, а сколько бросала и не могла бросить курить. А это как-то одно утро проснулась, и мне это вообще больше не надо, да? Ideja, lai dibinātu akadēmiju, radās jau sen. Radās no dažiem pacientiem, kuriem apnika būt slimiem, kuriem gribējās uzzināt kaut kādas jaunas zināšanas un, protams, uzņemties atbildību par savas veselības veselumu. Un redzot, kā viņi cenšas, kā viņi ņem mājas uzdevumus, kurus pilda starp mūsu vizītēm, kā pie manis, kā pie profesionāla dziednieka, nu jau 20 gadus praktizējoša un tagad arī hipnopsihoterapeita, kurš ieguvis psiholoģisko augstāko izglītību un prot zinātniskā valodā pamatot, ko dara dziednieks. Tas vairs nav
kaut kāda mistiska vai maģiska parādība. Tā ir zinātniski pamatota, objektīvi paskaidrota parādība, ko pasniedzēji, kas pašlaik Latvijā ir vadošie. Vismaz 30 viņu ir, kas pasniedz gan reģionos, gan Rīgā. Studenti, mācoties šos 3 gadus, viņi izvēlās priekš sevis no visiem tiem daudzajiem priekšmetiem, tos, kas viņiem visvairāk der tajā brīdī un tajā attīstības līmenī. Ja? Un ja mēs runājam kontekstā par krāsu terapiju, tad krāsu terapija vienkārši ir alternatīvās medicīnas nozare, kas ļauj mums izmantot krāsas dziedinošos spēkus visdažādākajos veidos. Un ļoti bieži vien neskriet pie ārsta uzreiz, jeb neskriet uz aptieku pēc tabletiem, bet vienkārši izmantot to, kas praktiski mums ir blakus. Mēs varam vienkārši to izmantot, lai sevi sakārtotu un atmodinātu mūsu pašdziedinošos spēkus. Principā vairumam, teiksim, dziedniecisko priekšmetu, kurus pasniedz, ja, ir šis te galvenais uzdevums, ja, nokatalizēt tās dabīgās enerģijas, kuras mums ir nobloķētas, sakārtot tās, nu, transformēt pozitīvi, un to ļoti labi var izdarīt ar krāsu, jo viņi ir plaši pieejams un nav dārgs līdzeklis. Protams, šī skola ir viena no tām, kurās nevis īslaicīgu programmu dod, bet 3 gadu garumā tas ir kā dramaturģijas izrāde, kur cilvēks izaug no sirdzēja un cietēja lomas, kas pāriet uz cilvēku, kas reāli palīdz sev. Viņš varbūt nekļūst profesionāls dziednieks, bet viņš kļūst eksperts dabas dziedniecības un atveseļošanas metožu jomā. Līdz ar to viņš ir tas, kurš raksta zinātniskos darbus, kas pasniedz veselības studijās dažādās, veido filiāles, pēta dažādus fenomenus, tur āderes, klimatiskās izmaiņas, psiholoģisko tur agresijas līmeni un tā tālāk, un var operēt ar terminiem, kas ir pamatojami. Es nodarbojos ar ētiku. Un gandrīz neviens nevar saprast, kas tas ir par vārds, ne tikai par priekšmetu. Tas vārds nāk no greķu valodā, un greķu valodā tur ir māziņš vārdiņš eidos. Un tas nozīmē tēls vai ideja. Un es nodarbojos ar tēlēnu atmiņu. Praktiski eidētika ir saistīta ar atmiņu, ar cilvēku atmiņu. Mums ir vismaz piecas atmiņas, nevis viena, kur mēs pazīstam kā no skolas. No skolas mēs pazīstam tikai logisku atmiņu. Ja? Un vēl tā mehaniska, viņa sauc mehaniska. Mēs atkārtojam, atkārtojam un atkārtojam. Bet izrādās, ka nevajag atkārtot, vajag izstēlēt, fantazēt. Vajag atbrīvot savu izstēli un pēc tam atmiņa pat pa sevi sāk strādāt bez jūsu dalības. Kā jūs redzat tās izmaiņas, kāda viņa atnāk pie jums lekcija sākumā un kā viņi ir mainījušies jau lekcija noslēgumā? Nu, ziniet, kā viņi man to stāsta, es nezinu, kā viņam reāli notiek, kas viņam reāli notiek, bet kā viņi man stāsta, ka pirms nodarbībām viņi vispār netica savai atmiņai. Viņi domā, ka viņam nav atmiņas vispār, jā. Pēc tam viņi sāk to izmantot, un pats galvenais, ja cilvēks trenē telainu atmiņu, viņam sāk atvērties iekšēja rezerve, viņš palika kreatīvs. Radošs cilvēks. Visbiežāk varētu teikt, ka labākie dziednieki ir bijušie slimnieki. Varbūt arī ņemiet piemērus, nesauksim uzvārdus, pat Latvijā tādi ir, kas bija paralizēti, kas bija, nu, varētu teikt, viņi bija pamesti, viņi jutās, ka visi radi varbūt viņus pameta. Varbūt medicīna vairs nespēja palīdzēt, psiholoģija nespēja palīdzēt. Dziedniecība ir tā, kas sintezē šīs zināšanas. Mēs neesam pretrunā ar gan jau garīdzniecību, jo Dievs dziedina. Mēs jau tikai esam instrumenti viņa rokās. Certifikāts par tiesībām dziedināt tiks iegūts tad, ja cilvēks sāk praktizēt. Mācoties akadēmijā, viņš iegūst 20 pozitīvas atsauksmes, ja ir 20 atsauksmes pozitīvas par darbu savu, tātad jau pirmā kursa beigās viens otrs tā dara, un tad viņš stājas Vispasaules dziednieku līgā, un tur speciāla certificēšanas komisija izsniedz viņam starptautiski atzītu certifikātu. Mācīties akadēmijā viņš arī turpina, iespējams, jā, jo viņš ieguva prasmi dziedināt un tiesības dziedināt, bet apgūst zināšanas, es domāju, labs dziednieks mācās visu mūžu, kā jebkurš speciālists. Jaunais mācību gads akadēmijā tiek uzsākts jau 2. septembrī. Studentu vērtībām lekcijas notiek reizi mēnesī, nedēļas nogalēs. Visi interesanti vēl aizvien var pagūt pieteikties jaunajam mācību gadam Startautiskajā profesionālās dziedniecības akadēmijā.
Sīkāka informācija par studijām var iegūt, zvanot pa ekrānā redzamajiem tālruņiem. Nu redziet, es ceru, ka ik viens no jums pārliecinājās, ka atgriezties skolas solā ir gatavā bauda. Bet tagad parunāsim par kaut ko citu. Par to, kāpēc ik vienā vecumā ir vērts parūpēties par savu kaulu veselību. Jautājām jauniešiem, vai jūs domājat par savu kaulu stiprumu? Man tagad ir tāds vecums, ka es vēl nedomāju par tiem kauliem. Protams, par vecumdienam arī ir jādomā. Jau no jaunības ir jādomā gan par fiziskām aktivitātēm, kas attīsta ne tikai kaulu struktūru, bet arī nostiprina muskuļus, saites. Tāpat jāpadomā īpaši mums mūsu klimatā, tomēr par papildus kalcija preparātu un D-vitamīnu preparātu uzņemšanu. Ir speciāla izmeklēšanas metode, saucās osteodensitometrija, ar kuru ir iespējams noteikt kaulu blīvumu. Jautājām sievietē pēc 50, vai jūs domājat par savu kaulu stiprumu? Manā vecumā ir ļoti svarīgi par to domāt. Kad sāku ravēt dārzu vai strādāt kaut kur, tad es jūtu, ka man tie kauli tā kā atrofējušies. Sliktāk jūtos sāpēt vakaros. Kauls tiešām zaudē savu struktūru, kalcijas kaulos samazinās, kauls varētu teikt tiešām nozīmē sairst, sadrūp, mugurkauls zaudē savu balstu, deformējās un līdz ar to sāk ciest arī visas pārējās orgānu sistēmas. Jautājām sievietē pēc 80, vai jūs domājat par savu kaulu stiprumu? Nu jau sen vajadzēja domāt, bet redzat, kā mēs biju jauna vēl, strādāju ar bērniņiem, bērnu dārzā vingrojām. Cerēju, ka nekas vecuma dienās nevar tāds notikt, bet es saņēmu invaliditātes grupu uz visu mūžu sakarā ar osteoporozi. Osteokomplekss K2 ietver komponentus, kas ir nepieciešams kaulu veselībai. Viņš satur kalciju pietiekamā daudzumā, satur D-vitamīnu un satur K-vitamīnu. Un šīs ir tās lietas, kas nodrošina pietiekami labu kalciju uzsūkšanos zarnu traktā un arī kalciju nonākšanu tieši kaulos. Vēl nemaz negribas domāt par rudens vējiem un lietavām, bet tie noteikti pienāks. Varbūt jau tagad vērts padomāt par jaunu jumtu savam mājoklim. Tode vārds nozīmē igauniski prece. Logo ir veidojies no mūsu divu īpašnieku vārdiem. Pie pirmajiem burtiem – Aivo un Matī. Un, teiksim, tā tas arī veidot tā kā jumtu. Vislabāk, protams, būtu, ja jūs domājat mainīt jumtu segumu, paņemt jumta izmērs vai arī gatavu jumta projektu. Ja jums nav projekts, tad tas pietiek uzzīmēt no rokas jumta izmērs un atsūtīt pie mūsīm. Un, ja tas tiek izdarīts, vai nu ir tas jumta projekts vai jumta rasējums, tad mēs veicam pilnu jumta tāmēšanu, kur jūs sīki un smalki redzat, kas ir nepieciešams jūsu jumta segumam un cik daudz ir nepieciešams jumta segumam. Populārākais jautājums ir, teiksim, tā, cik maksā kvadrātmetrs. Bet, teiksim, bez jumta seguma obligāti nepieciešama aptuveni, tās būtu līdz 40 pozīcijām, kas būs nepieciešams pie jumta nomaiņas. Tam dēļ, ja ir šis projekts, tad mēs, teiksim, tā ļoti precīzi un ļoti ātri varam to visu saskaitīt. Savukārt jūs atkal sīki un smalki redzēsiet, kas tieši ir vajadzīgs. Kas varētu veidot šo komplektu? Tā, tas, protams, būtu pats jumta segums. Tad, protams, tas būtu nepieciešams jumta plēvi, jo zem metāla jumta seguma obligāti ir jāliek plēvi. Un teiksim tā, pārējie nepieciešamie papildu elementi, tie būtu kora, vēmals, karnīzes, noteikti pieslēgums kursteņiem, noteikti nepieciešami pats kursteņa cepura. Teiksim tā, tad mēs arī individuāli pēc projekta arī skatāmies, varbūt tās varam arī ieteikt jumta logus vai ventilācijas izvadus, varbūt tās, vai arī sniega barjeras, vai jumta laipas, vai jumta kāpnes. Un teiksim tā, vēl papildus tam visam nāk arī lietas ūdens notiks sistēma. Mēs ne tikai pārdodam pašu jumta segumu, bet piedāvājam arī skrūves un, teiksim tā, viss, kas saistīts ar jumta segumu un viss, kas nepieciešams tieši pie pašas montāžas. Mēs esam metāla jumta seguma ražotāji. Sākotnēji šis materiāls nāk lielos ruļos. Vienā rullī aptuveni ir 1000 līdz 1500 metriem. Un tad rullis tiek iztīts un izprofilēts attiecīgajā profilā, kāds ir nepieciešams. Atbraucot pie mums ciemos, mēs jums parādītu, kādu krāsu toņu mums ir un kādu materiālu pārklājumu veidu mums ir. Pārklājumu veidu būtu
polisteris, matētais polisteris, purmateriāls un PVC materiāls. Parādīsim, kādu profilu izskatās dzīvē. Šis būtu TP15 profils, šis būtu klasika profils, un papildus klasika profilā mēs arī ražojam valts profilu. Un valts profilam, kā liela plusa, mēs piedāvājam profilēt pašu materiālu objektā. Tas nozīmē, ka mēs varam saražot objektā līdz pat 30 metriem garu loksni, ja tas ir nepieciešams. Šis būtu daksniņu profils. Protams, šis profils ir no metāla jumta segumiem vispopulārākais, un viņš ir pieejams visos toņos. Šis profils saucās TP45. Tas vairāk derēs industriālām celtēm, noliktavām, kūtīm un šķūņiem. Plus mums šogad ir divi jaunumi. Viens no jaunumiem ir TP120 profils, kuru tagad mēs piedāvājam. Un otrs jaunums ir materiāls ar antikondensātu pārklājumu. Tas nozīmē, ka liekot jumta segumu, nav jāliek vairs jumta plēve. Izvērtēt, kādā stāvoklī ir jūsu mājas jumts, un griežaties pie mums. Atrodamies Rīgā un lielākajās Latvijas pilsētās. Pirms brīža mēs runājām par kaulu veselību, bet raidījuma noslēgumā es jūs aicinu padomāt arī par sirds un asinsvadu veselību. Vēl nesenā pagātnē artēriju apkaļķošanās ārsta aprindās tika uzskatīta kā neveiksmīga novecošanās blakusparādība. Japāņu zinātnieki ir atklājuši produktu, kas šo procesu var regulēt – Vita-K2, kur sastāvā ir linoeļa, vitamīns K2 un D3 vitamīns. Ja visen zināms, ka vitamīns K mūsu organismā atbild par normālu asinsriti un asins sastāvu. Savukārt vitamīns K2 atbild par kalciju pareizu transportu mūsu organismā. Vitamīns K2 mūsu organismā aktivizē kādu īpašu olbaltumu, kas atrodas asinsvadu sieniņās un kas atbild par asinsvadu apkaļķošanās inhibāciju. Kā rezultātā mūsu asinsvados neveidojās kalcija un holesterīna lieli kristāli, kuri būtiski ietekmē asinsriti caur asinsvadiem. Asinsvadu apkaļķošanās neskar tikai gados vecākus pacientus. Šis process var sākties arī daudz agrāk, vienkārši mēs to nejūtam. Šo produktu pētījuši arī zinātnieki, un kā rāda Rotterdams pētījums, pacienti, kas lietojuši 10 gadu laikā pastiprinātu vitamīnu K2, uzrāda daudz zemāku asinsvadu apkaļķošanās līmeni nekā tie, kas to nav darījuši. Tāpēc rūpēsimies par saviem asinsvadiem laicīgi, jo, kā zināms, mēs esam veci tik, cik mūsu artērijas.